Re, viss ēters ir te! Savukārt, šobrīd mēs varam sazināties ar mūsu kolēģi, Dāvi Valdnieku, kurš arī turpina sekot līdzi, tā teikt, tur rokus pulsa visām tām akcijām un aktivitātēm, kas notiek jau no rīta. Un mēs līdz ar to arī varam dot viņam vārdu, cim redzot. Dāvi, labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jāteic, ka laiks ir tāds izteikti lačplēšu dienīgs. Esmu šobrīd pie Doma baznīcas, Doma laukumā, tā teikt, un ir tāds vēsts, paņemiet šodien cindus līdzi. Es domāju, laikaziņu kolēģi Ilze noteikti jau to arī jums stāstīja. Bet šodien man uz sarunu pie Doma baznīcas, kur tūlīt starp citu sāksies arī svinīgais dievkalpojums, pievienojies Sandrs Gaugars, mehanizētās kājnieku brigādes komandieris, pulkvedis no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Labrīt! Labrīt! Nu, lūk, tieši mums aiz muguras vīri jau dodās iekšā Doma baznīcā uz dievkalpojumu. Kādas ir jums sajūtas? Arī kā karavīram, nu, kad šī svētku diena, turklāt simtā diena kopš brīvības, nu, simtajā gadā kopš brīvības cīņām, šī svētku diena ir sākusies. Kā jūs jūties? Patiesībā sajūta ir ļoti, ļoti pacilājoša, un tā ir svētku sajūta. 100 gadi pēc neatkarības cīņām, tas tomēr ir liels notikums. Un tās, manā galvā, tās ir tās cīņas, kur mēs patiesībā kļuvām par brīvu valsti. Tā kā līdz ar to 11. novembris mums, karavīriem, ir pat tāda svarīgāka diena vai lielāki svētki nekā 18. novembris. Jāteic, jā, redzot, kā cilvēki iet un karavīri iet iekšā arī Doma baznīcā šobrīd. Nu, var redzēt, nu, sejas ir tādas pacilātas, nopietnas, bet ar tādu pacilājumu pieskaņu. Mūsu studijā šorīt bija arī Leonīds Kalniņš, Nacionālo bruņoto spēku komandieris. Viņš arī pieminēja šī vakara parādi, un jūs, Sandra, esat tas, kurš komandēs. Gan šī vakara parādi, pulksten 7:30, gan arī 18. novembra parādi šogad, jo, nu, kā saka, parādes komandieris katru gadu mainās, un šogad šis lielais gods iekrits jums. Par 11. novembra parādu, kaut arī ģenerāla komandieris jau ieskicēja, kas ir tas īpašais šogad? Jo es saprotu, tā īpašā iezīme ir, ka ne tikai karavīri soļos, un ne tikai pie brīvības pieminekļa, bet pāri akmens tiltam un aicināts iesaistīties ik viens. Es laikam sākšu ar to, ka man liekas, ka medijos bija kaut kā nepareizi izskanējis, ka šogad parādes nebūs. Patiesībā 11. novembrī parāde būs, viņa būs savādākā formātā nekā visus iepriekšējos gadus. Ja iepriekšējos gadus mēs bijām dienā pie brīvības pieminekļa, tad tagad mēs būsim vakarā 7:30 Krastmalā. Krastmalā nevis tur, kur 18. novembrī, bet vairāk tuvāk akmens tiltam. Un 7:30 tad ir mans ziņojums valsts prezidentam ar to, ka vienības ir nostādītas. Tas, ko mēs darīsim pēc tam, ir mēs iesim pāri akmens tiltam uz Nacionālo bibliotēku, un mēs aicinām pievienoties patiesībā visu sabiedrību, visus cilvēkus, ņemiet lāpus, nāciet ārā Krastmalā un pievienojieties parādes gājienam pāri akmens tiltam kopā ar karavīriem. Mazliet par parādes apmēru militāro pusi. Skaidrs, iedzīvotāju apmērus mēs vēl nezinām, bet par militāro pusi apmēram 500 karavīri piedalās. Aptuveni 500, jā, tas ir, lai pārstāvētu visas Nacionālo bruņoto spēku vienības un nu, orientējuši ar 500 cilvēkiem. Runājot par šo parādi, vai jums, nu, kuram iekrita tieši tā simtgades parāde, simtgadi kopš Bermontiādes, nav tāds mazliet iekšēnē, nu man trāpījās tas grūtākais, vai droši vien arī vislielākais gods? Es domāju, ka tas ir vislielākais gods, jo patiesībā nav tā, ka katram bruņoto spēku virsniekam ir šī ekskluzīvā iespēja komandēt vienu vai otru parādu. Līdz ar to tas ir ļoti, ļoti pacelājoši. Un tas ir pacelājoši ne tikai man personīgi, bet tas ir pacelājoši arī visiem maniem ģimenes locekļiem, maniem vecākiem. Un viņi visi būs pie televizora vai arī Krastmalā un baudīs šo pasākumu kopā ar mani. Tas ir liels uztraukums patiesībā tajā pat laikā arī. Tur visai tehniski sarežģīti, nevis kā tikai pie brīvības pieminekļa, bet jāiet pāri tiltam, tur pie Nacionālās bibliotēkas, pēc tam arī, kā saka, svētku koncerts, bet labi, parādes daļa, nu, pietiekami sarežģīti. Es zinu, ka mēs televīzijā arī, nu, tiešraides plānojot, nu, izskan ļoti tādu, nu, tehniski komplicēti šoreiz arī to visu parādīt, nu, būs skaisti noteikti. Būs ļoti skaisti. Es teiktu, ka tas ir to mēs visu būsim satrenējušies un ar to būs viss kārtībā,
par to nav uztraukumu. Tas mans personīgais uztraukums ir pareizā laikā pateikt pareizās komandas un kaut ko nesajaukt un neplēst garām. Jo tev nav neviena, kam paprasīt padomu, tu esi tur viens pats. Līdz ar to tas ir tas uztraukuma moments, bet visādi citādi, kas attiecās to, kurš iet, kā iet, kāpēc iet, to mēs visi būsim sakārtojuši. Nu, tad es jums vēlu veiksmi, es jums paspēdīšu roku. Nekas kā ar cimtu, tad ir tiešām vēs. Lai jums priecīgi svētku un tiešām, lai jums viss izdodās. Paldies. Vislabāk. Paldies. Nu, lūk, es arī no jums atvados, starp citu, tā tad sāks svinīgais dievkalpojums Doma baznīcā, rekur kamerī pagriežam, tur ir arī ieradies prezidents, viņa limuzīns ir piestājis, tas nozīmē, ka parasti valsts amatpersonas tad ierodās arī pēdējā brīdī, nu, kā saka, tiešām tad, kad arī sākās svinīgie notikumi, un tas nozīmē, ka tūlīt arī dievkalpojums sāksies, svētku diena ir sākusies, lai jums priecīgi, sirsnīgi un ģimeniski šie svētki, ne tikai jums skatītāji, bet arī jums kolēģi studijā, Linda Gust, Ilze un Reini, lai veicās!